Mūsu rīcībā nonāca informācija par Rīgas namu pārvaldnieku veiktiem skursteņu remontiem vairākās mājās. Paša namu pārvaldnieka auditori norādīja, ka iedzīvotājiem nodarīti zaudējumi. Situācija neviena nav labota, bet pats audita ziņojums tagad ir pazudis. Čiekurkalna 4. Šķērslīnijas 26. Mājas iedzīvotāji nebija pamanījuši, ka visi viņu mājas skursteņi ir avārijas stāvoklī. Līdz ziemas spelgonī pirms 3 gadiem ieradās celtnieki un sāka skursteņus pārmūrēt. Iedzīvotājiem atļauj neviens neprasīja. Viņi 2 nedēļas nedrīkstēja kurināt krāsnis. Remonti beidzās ar lielu rēķinu un sabojātu jumtu no veco ķieģeļu mešanas zemē. У нас есть документ, который подтверждает, что здесь было прислано специальное оборудование. Mums ir dokuments, ka te tika atsūtīti kaut kādi pacēlāji, kas strādāja. Bija norakstīts liels naudas summas. Patiesībā nekas no tā nebija. Strādāja 2 puiši ziemā. Этого ничего не было. Работали 2 ребят. Зимой были выпили. Viņi bija iedzēruši, jo bija ļoti augsts, tad sanāk, mēs maksājam par to, ka tika pārkāpts viss, ko varēja pārkāpt. Bez mūsu atļaujas nomainīja skursteņus, pierakstīja šo naudu mums un tagad liek maksāt par to, ka mēs neesam piekrituši. Kopējais rēķins mājai 5000 eiro. Tas jāsadala uz 8 dzīvokļiem. 4. Šķērslīnijas 26. Māja nebija vienīgā, kur notika šādi ārpuskārtas remonti. Tādus sarīkoja 12 mājās. Vairākās no tām iedzīvotāji nebija apmierināti un sūdzējās Rīgas domē. Iesniegumu izskatīja pašvaldības birokrātijas apkarošanas centrs. Tas notikušajā saskatīja iespējamu korupciju un dokumentu viltošanu. Māju apsakošanā piedalījās un defektu aktus parakstīja darbinieki, kas nebija attiecīgi certificēti. Dokumenti vairākos gadījumos bija datēti ar laiku pēc remontiem, arī celtnieku atlase bija sarīkota pēc darba beigām. Birokrātijas apkarošanas centrs ierosināja namu pārvaldniekam tikt ar visu skaidrībā. Rīgas namu pārvaldnieki iekšējās audita nodaļas secinājumi bija vēl krāšņāki. No de facto rīcība esošās informācijas izriet, ka skursteņu remonta dokumentiem bija vairākas versijas, trūka oriģināli. Sarkandaugavas iecirknis ar celtniekiem nebija slēdzis rakstveida līgumu. Iecirkņa priekšnieks Guntis Birģelis nemaz nedrīkstēja organizēt iepirkuma procedūras. Pirms būvnieku cenu aptaujas namu pārvaldnieku iekšēnē nebija saskaņots potenciālo celtnieku saraksts. Pašu darbinieku atlasītās firmas vēlāk tika izbrāķētas kā prasībām neatbilstošas, un gandrīz vienmēr remontus taisīja viens uzņēmums. Rīgas namu pārvaldnieku darbinieku rīcība nav atsevišķa kļūda, bet sistēmiska problēma, un tā norāda vai nu uz nekompetenci, vai uz apzinātu rīcību. Tās rezultātā 12 māju iedzīvotājiem tika nodarīta zaudējuma 8000 eiro vērtībā, un to secināja namu pārvaldnieka auditori. Tas bija pirms 1,5 gada. Iedzīvotājs saka, ka par šiem atklājumiem nav informēti. Rēķinus aizvien liek maksāt, turklāt neraugoties uz remontiem, skursteņi nav lietojami. Krāsnes jau sen nopirktā, mēs taisījām, kad remontu gribējām viņu pievienot. Bet viss, ko viņu pamēģinājām pievienot, visi dūmi iet iekšā istabā. Saprotiet? Tāpēc, ka ir nepareizi uztaisīts skurstenis vai kas, un tas nav tikai vieniem mūsu, bet ir visiem kaimiņiem. Skursteņu mūrētāji bija no firmas Jumix. Namu pārvaldnieku auditoriem radās aizdoms, ka rēķini iedzīvotājiem uzpūsti, dabā izmantojot lētākus ķieģeļus nekā uzrādītāmēs. Jumix īpašnieks atklāja, ka viņa kontaktus darbiniekiem iedevis jau minētais iecirkņa priekšnieks Birģelis. Kāpēc pārmaksāju, kur tādi versija? Jūtīgi. Ir analogi ķieģeļi, abi divi ir dumbaļi ķieģeļi, viens ir vodas ražojums, viens ir tepeļa ražojums. Viņi pilnīgi vienādi ķieģeļi, tas nav tur tā, ka zeltens vai sarkans. Jā, bet tur ir aktos, kas ir piestādīti iedzīvotājiem, ir norādīts, ka ir izmantot pacēlāji, kaut gan iedzīvotāji stāsta, ka viņi tādus tur nav redzējuši pie mājas. Nē, nu kā, nu tāms jau tika pēc formas viens taisītas, lai tur jau bija arī iepirkums, tur jau nebija tā, ka kaut kā uz dullo, tur jau vairāk devtās cenas. Es taču tur neredzu nekādas pārkāpumus. Man liekas, ka viss bija. Mēs bijām lētākie, mēs tāpēc arī darījām to darbu. Nu. De facto mēģināja noskaidrot, kā Rīgas namu pārvaldnieku vadība reaģēja uz auditoru secinājumiem un atklājās, ka atbildība no remontos iesaistītajiem nav prasīta. Drīz pēc ziņojuma sagatavošanas uzņēmuma valde likvidēja pašu audita nodaļu un pats audits namu pārvaldniekā nesot atrodams. Pārvaldnieku valdes locekļi ar de facto nerunāja, bet nozīmēja preses sekretāri. Jāsaka, ka šāda ziņojuma, diemžēl, mūsu sistēmā nav.
Šāds ziņojums nav virzīts valdei izskatīšanai un lēmuma pieņemšanai. Līdz ar to nav zināms, kas šis ir par ziņojumu. Auditori par saviem secinājumiem bija informējuši toreizējo namu pārvaldnieku priekšnieku Ervīnu Straupi, un viņš apliecina, ka šāds dokuments bija. Es esmu vairāk drīz jau būs difikāti kā prom no šī uzņēmuma. Man noteikti ir kaut kādas prioritāras lietas esošajā darbā, bet tas notika ne tik sen, kad godu vērts jums nepateikšu, cik kādas darbības un ko mēs tur darījām. Es teikšu tā, es atceros, ka šāds ziņojums bija, bet tas arī viss, ko es jums varēšu pateikt šodien. Jāsaka, Rīgas nama pārvaldnieku vadībai dokumentu pazušana ir visa izdevīga. Nav ziņojuma, nav problēmas. Tomēr iedzīvotāju sūdzības domē neļauj šo lietu pilnīgi ignorēt. Ņemot vērā šo informāciju, ko jūs iesniedzāt, protams, mēs izskatīsim situāciju, ir izveidota attiecīga komisija, kas vērtēs, izskatīs šo procesu, tātad vai šāds ziņojums ir bijis, kas ir noticis ar šo konkrēto gadījumu un kā rīkoties tālāk. Vieki piebilst, ka par šīm darbībām neviens uzņēmumā nav atbildējis. No remontos iesaistīto saraksta tikai viens darbinieks vēl strādā māju apsaimniekotājā. Komisijai, kuras izveidi pieminēja Rīgas nama pārvaldnieku pārstāve, būs jātiek skaidrībā par notikumiem, kas risinājās pirms vairākiem gadiem. Mēs pasakosim līdzi, vai šī pārbaude būs iedzīvotājiem labvēlīga.